Knab man atsūtīja atkal vēstuli, un caur šo vēstuli viņi sapinās pretrunās. Jo viņi tajā vēstulē saka, ka viņiem nav kompetence izvērtēt COVID-19 ierobežojumu pārkāpumus. Bet iepriekš viņi tieši to darīja, jo es biju iesniedzis iesniegumu pret Dobeles novada pašvaldības policijas priekšsēdētāju Jāni Feceru. Un konkrētāk par to, kad notika Dejas Jeruzaleme pasākums Dobelē, kur visi cilvēki kopā sēdēja barā un netika ievērot nekāda distancēšanās, kaut gan likumā skaidri un gaiši bija rakstīts, ka toreiz distance tāda veida pasākumos starp sēdvietām bija jāievēro. Un tā pretruna ir tāda, ka viņi iepriekš teica, ka viņi esot pārbaudījuši tos lietas materiālus un nesot saredzējuši nekādus faktus tam, kad ir veikts korupcijas noziegums. Bet pēkšņi viņi sāka tagad taisnoties, kad es viņiem prasu jau detalizētāk, kā te viņi tur nonāca un uzdodu virkni jautājumu, viņi sāka taisnoties, ka viņi nemaz nedrīkstot vērtēt COVID-19 ierobežojumu pārkāpumus, viņiem tā nemaz nav kompetence. Un tas ir pretrunā ar viņu iepriekšējo darbību, jo tas iesniegums bija fundamentāli būvēts uz to, kad tiek konstatēts COVID-19 ierobežojuma pārkāpums. Iepriekš, kad es iesniedzu iesniegumu, viņiem nebija nekādas problēmas konstatēt, ka mans iesniegums nesatur faktus. Kaut arī tā faktu ķēde, tā pierādījuma ķēde jau sākās ar to no paša sākuma, kad notika tur pasākums un tur cilvēki bija barā. Lai to visu pierādījumu ķēdi sāktu izvērtēt, vajadzēja konstatēt, kad ir veikts likuma pārkāpums. Tas likums tajā vietā ir samērā skaidri rakstīts, un video materiāls tur pavisam skaidri un gaiši rāda, kas ir pa situāciju. Un šīs pretrunas mani, protams, apstiprina tās bažas, kuras jau esmu izteicis daudzas reizes. Proti, ka Knab nemaz nenodarbojas ar korupcijas un noziedzības apkarošanu, bet gan vairāk imitē korupcijas apkarošanu. Un viņi veido tādu tā kā ilūziju. Jā, viņi sakupē tajās ziņojumos, tajās atbildēs iekšā kaut kādas standarta frāzes, bet pēc lietas būtības viņi tur neko daudz nepasaka. Vienkārši pasaka, ka nav pierādījuma un tāpēc nav korupcija. Un viss cauri, sveiki. Tas nav labi, jo korupcija tur nu dien bija. Un Fecers tieši deva Andrejam Spridzenam pretiesisku labumu. Tur Dobeles novada pašvaldībā korupcija liela. Un es to pilnīgi skaidri pierādīju. Es šim gadījumam tā intensīvi ķeros klāt, jo COVID-19 tagad visur valstī ir aktuāla tēma, un no tā vīrusa tomēr cilvēki katru dienu mirst pie mums Latvijā. Un tas ir vienkārši labs darbs, krietnis darbs, mēģināt to visu ierobežot. Un man jau no paša sākuma bija tāda sajūta, kad saņēmu jau pirmo atbildi no Knab, kad tur nav bijusi nekāda pierādījuma izvērtēšana, bet gan, ka vienkārši kaut kur no augšas pateikts, ka nevajag aiztikt viņus, vienkārši vajag to lietu nobeigt, vajag pateikt, ka nav pierādījuma, un tāpēc nav korupcija, un čau, un sveiki. Jā, bet es viņiem uzrakstīju vēl vienu vēstuli un prasīju, kā tad viņi pie tā secinājuma ir nonākuši, jo tur tā lieta ir ļoti, ļoti skaidri ieskicēta. To jau esmu vairākas reizes norādījis. Tas likums ir
ļoti precīzi rakstīts. Nu, nu, protams, vēsturiskā versija, kas vairs nav spēkā, bet toreiz bija spēkā. Un nu, es pilnīgi nesaprotu, kāpēc Fetcers varēja pieņemt tādu lēmumu, ka tur visi forši. Izņemot, protams, to variantu, kad Andrejs Spridzēns izdarīja spiedienu uz viņu un piespieda viņu tā darīt, ja tur jau ir korupcija novada pašvaldībā. Tur jau viena roka otru roku mazgā, bet nu, viņi negrib ķerties klāt, un tagad viņi ir sapinušies pretrunās, un nu, es viņiem nosūtīju atbildes vēstuli. Es viņiem skaidri un gaiši izcēlu to viņu pretrunu, to viņu problemātiku. Ja, kad viņiem nebija jātaisnojas, kā viņi nonākuši pie secinājuma, tad viņi varēja konstatēt, ka nav bijis COVID-19 ierobežojuma pārkāpums. Bet tad, kad viņiem jāsāk skaidroties, tad viņi pēkšņi sāka taisnoties, ka viņiem nav kompetence. Nu vai nu viens vai nu otrs. Abi gali nesaiet kopā. To es tā arī skaidri un gaiši viņiem uzrakstīju. Un, nu, gaidīšu, kāda būs tā atbilde. Bet, nu, visas tā saraksta met aizvien sliktāku un sliktāku ēnu par to visu korupcijas apkarošanas sistēmu. Jā, nu, es to jau esmu daudzas reizes teicis, bet tik un tā ir labi to izgaismot ar konkrētiem piemēriem. Un tagad tas jau ir tik tālu, kad nu, reāli tiek veicināta korupcija, tiek piesakta korupcija, kurā faktiski izraisa cilvēku nāves. Jo no tā, kad tur barā čupojās epidēmijas laikā cilvēki, no tā jau tas vīrus arī izplatās. Un tagad tie COVID-19 rādītāji Dobeles novadā nav tie mazākie. Ja godīgi es neesmu fans visādiem tādiem ierobežojumiem, kas tagad nāk, kad visi restorāni ir ciet un veikalos daudz ko nevar nopirkt, jā, un bērndārs ir ciet un ekonomija pa lielai daļai ir paralizēta, tas nav labi. Bet es uzskatu, ka vajadzēja laikus ievērot, piemēram, masu pasākumos to distanci. Tas nebūtu bijis nekas grūts, tas pasākums būtu varējis notikt pilnīgi mierīgi un pilnvērtīgi, ja būtu bijis distancēšanās starp sēdvietu grupām, pēc likuma nevienam gabals nebūtu nokritis. Neviens biznes tur nebūtu, kā lai saka, bankrotējis un nebūtu nekādas lielas grūtības tautsaimniecībai to īstenot. Tas bija viegls un vienkāršs ierobežojums toreiz, kuru ievērot bija ļoti viegli, bet viņš netika ievērots, jo Andrejs Spridzēns galvā ir domšs, viņš pieļāva vienkārši lielu kļūdu. Paldies, ka skatījāties!